Kultūras pils Ziemeļblāzma jauktā kora Vivat dalībnieki Latvijas universitātes ēkā iesildās pirms svarīgas uzstāšanās. Šis jauktais kors ir viens no pirmajiem, ar kuriem aizvadītās nedēļas nogalē aizsākās vispārējo latviešu dziesmasvētku koru skatas. Tradicionāli tās iedalās kāda no virsdiriģentu vadītajām grupām. Un šoreiz universitātes lielajā aulā savu svētku repertuāru prasmi izdziedāja Inta Teterovska grupas koristi. Man sanāk diezgan skaitlis, viena no lielākām grupām pārpa 400 koristu ir 11 koru. Tā kā mēs esam viena no lielākajām un daudzi saka tādu spicākā, tāpēc ka tur ir ļoti daudz studentu kori un tiešām, kas ir, teiksim tā, no jauniešu koriem, tie tajā avangardā, kas ir Rīgā. Katrs koris atskaņo trīs dziesmas no gaidāmā dziesmasvētku lielkoncerta programmas – divas izlozētas un vienu pašu izvēlētu. Jāsaka, interesanta Areidzana programma bija pie kā pakavēties un pastrādāt, celt meistarību. Visiem bija interesanti. Ir ļoti daudz dziesmas atkārtojas no iepriekšējiem svētkiem, bet ļoti interesants ir jaunās dziesmas, kas būs koncertā tīrums. Dziesmu izloze notika divas nedēļas pirms skates, un tieši tik daudz laika bija koriem, lai skatē izcīnītu augstāko pakāpi. Divreiz nedēļā pa 3 stundām, tā kas vīstot. Paldies diriģentam, kaut kur jau man šeit nogurstam mums droši vien pa tām divām nedēļām, bet nu kaut kā tikām galā. Es esmu pirmo gadu dziedošs šobrīd, un man likās, ka tik sarežģīti, ka ja man nebūtu muzikas skolas izglītība, es to neizdziedātu. Es esmu par to, ka vajadzētu būt tā. Nav iepriekšējā lozēšana. Tā kā bija agrāk, es gribētu tā, ka mēs atgriežamies, varbūt kaut kad varēsim. Koris uznāk uz dēļiem, uz galda ir visas dziesmas, kas ir repertuārā, uz vietas izvākt dziesmu un nodzied. Tad tu esi pārliecināts, ka visi koristi zina visas dziesmas. Man liekas, tas ir priekš repertuāra pārbaudes vislabākais variants. Rīgas koru skatas vērtēja Agita Rimšēviča, Arīs Šķepasts, Mārtiņš Klišāns, Jānis Baltiņš un Romāns Vanāks. Žūri atzīst, ka vērtēšana nav no vieglajām, jo visi kori rāda ievērojumu sniegumu. Šīs ir, man liekas, labākās galvas sāpes, kādas var novēlēt katrai žūrijai, ka ir grūti. Tiešām izvēlēties starp labi, ļoti labi, izcili, teicam. Tie tiešām ļoti labi piemēri. Tas norāda to, ka ļoti nopietni notiek gatavošanās un ka mēs esam ārkārtīgi pozitīvā ceļā patreiz dziesākiem. Aizvadītās nedēļas nogalē skatas notika Kārļa Beinarta, Agitas Rimšēvičas un Ārija Šķepasta jaukto koru grupām. Pēc žūrijas vērtējuma visvairāk balles saņēma Latvijas Kultūras akadēmijas jauktais koris Sole. Skatas notiks līdz 6. maijam 21. vietā Latvijā, un pa visām tām gatavojas vairāk nekā 400 koru, kas ir aptuveni 16 000 dziedātāji. Jānis Lācis, Mikola Bastanžijevs, Latvijas televīzija.